Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Āmen. Šajā Pūpoles svētdienā mēs pārdomāsim Dieva vārdus no Jāņa evaņģēlija 12. nodaļas. Otrā dienā liels ļaužu pūlis, kas bija sanācis uz svētkiem, izdzirdēja, ka Jēzus nāk uz Jeruzālemi. Paņēmuši palmu zarus, tie izgāja viņam pretim, skaļi saukdami: Ozianna, svētīts, kas nāk Kunga vārdā, Izraēla ķēniņš. Bet Jēzus sameklēja ēzelīti un uzsēdās tam mugurā, jo ir rakstīts: Nebīsties, Ciānas meita, redzi, tavs ķēniņš nāk sēdādams uz ēzeļa kumeļa. To viņa mācekļi sākumā nesaprata, bet, kad Jēzus tika pagodināts, tie atcerējās, ka tas par viņu bija rakstīts, un tie viņam to bija darījuši. Ļaudis, kas bija bijuši kopā ar viņu toreiz, kad viņš Lācaru izsauca ārā no kapa un uzmodināja no mirušajiem, liecināja par šiem notikumiem. Tādēļ arī ļaužu pūlis iznāca viņam pretim, jo tie bija dzirdējuši, ka viņš šo zīmi bija darījis. Tad farizēji savā starpā runāja: Vai redzat, ka jūs nekā šeit nevarat padarīt? Skat, visa pasaule aizgājusi viņam līdzi. Āmen. Mīļais Kungs un Dievs, mēs Tev pateicamies par Tavu svēto vārdu dāvanu. Mēs lūdzam, lai mēs spētu ar Tava gara palīgu saklausīt, ko Tu mums vēlies katram pasacīt. Svētī mūsu Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds ir un paliek mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šī diena, ko mēs saucam par Pūpoles svētdienu, mums norāda, ka esam pietuvojušies lielākajiem mūsu svētkiem, lieldienām. Bet jau no seniem laikiem kristīgās baznīcas mācītāji ir vēlējušies, lai pirms lieldienām mēs nepaejam garām Pūpoles svētdienas notikumam. Un tad mums jājautā, kas tad šajā notikumā ir tik svarīgs? Turklāt es varu jums atgādināt, ka Pūpoles svētdienas notikumu parasti apskata arī adventa laikā. Tātad 2 reizes gadā mūsu uzmanība tiek pievērsta Kristus triumfālajai iejāšanai Jeruzālemē. Kas šajā notikumā ir tik svarīgs? Parasti tiek norādīts uz to, kā Jēzus to izdara. Viņš nāk pazemībā un lēnprātībā. Viņš tautas reliģiskajā centrā Jeruzālemē neierodas uz kara zirga. Viņš nenāk nest postu un nāvi. Viņš nāk pazemībā, lai dotu skaidru zīmi, ka ir pieejams visiem. Viņš nāk pazemībā, lai atklātu, ka viņš ir miera un dzīvības devējs. Tātad Pūpoles svētdienas pirmā nozīme ir norādīt uz Jēzus raksturu, uz viņa pazemību. Bet šodien es vēlos pievērst jūsu uzmanību otrajai nozīmei. Proti, ka Jēzus Pūpoles svētdienas notikumā mums tiek atklāts kā dzīvības devējs. Mēs lasām: Otrā dienā liels ļaužu pūlis, kas bija sanācis uz svētkiem, izdzirdēja, ka Jēzus nāk uz Jeruzālemi. Paņēmuši palmu zarus, tie izgāja viņam pretim, skaļi saukdami: Ozianna, svētīts, kas nāk Kunga vārdā, Izraēla ķēniņš. Kaut kas tautu ir sakustinājis tā, ka tā nevar palikt mierā. Daudzi ņēma palmu zarus un izgāja Jēzum pretim. Citos evaņģēlijos lasām, ka daudz arī savas drēbes novilka un lika tās viņam priekšā. Jēzum tika klāts ķēniņa ceļš.
Bet tad tālāk mums ir jāpievērš uzmanība, kas tad, ja varētu tā sacīt, iedarbināja šo pūpolsvētdienas notikumu. Apostols Jānis arī to ir pierakstījis. Ļaudis, kas bija bijuši kopā ar Jēzu toreiz, kad viņš Lācaru izsauca ārā no kapa un uzmodināja no mirušajiem, liecināja par šiem notikumiem. Tādēļ arī ļaužu pūlis iznāca viņam pretim, jo tie bija dzirdējuši, ka viņš šo zīmi ir darījis. Pavisam nesen Jeruzalemē bija notikušas prātam neaptveramas lietas. Kāds cilvēks vārdā Lācars, kas jau 4 dienas bija pavadījis kapā, tika uzcelts no mirušajiem. Un cik var saprast, nabaga Lācars pašam to negribot bija kļuvis par svētceļojuma vietu. Daudzi nāca viņu apskatīt. Atnāca, ieraudzīja un sāka ticēt Jēzum. Šāda zīme tautu uzrunāja. Tā saprata, ka šeit ir kāds, kuram ir vara dāvāt dzīvību. Jēzus ir dzīvības kungs un dzīvības devējs. Un tas ir kaut kas pavisam pretējs kādiem pasaulīgiem valdniekiem. Pasaulē lieli kungi ir tie, kuriem ir pakļauts milzīgs un ļoti spējīgs karaspēks. Šī militārā lielvara nozīmē to, ja kāds nepakļausies vai darīs to, kas militārajai lielvarai nepatiks, tad tiks parādīta liela spēja atņemt dzīvību. Un tas tik skaidri iezīmējas arī mūsdienās Ukrainas un Krievijas kara gadījumā. Tāpat arī ASV centienos būt par pasaules labo policistu. Cilvēki parāda varu spējā atņemt dzīvību. Bet Jēzus to izdarīja pretējā veidā. Viņš parāda savu varu dzīvību dāvājot. Kuram jūs gribētu sekot? Kādai militārai lielvarai, kas pēc pasūtījuma liek smaidīt, aplaudēt, uzgavilēt, vai arī Jēzum dzīvības devējam, kas parāda savu varu dzīvību dāvājot? Toreiz tautai bija apnicis dzīvot zem Romas militārās lielvaras. Un, protams, romieši labi bija parādījuši spēju dzīvības atņemšanā. Bet te tautas vidū parādījās kāds, kam ir dzīvības vara. Viņam jābūt par mūsu valdnieku. Tāpēc tauta izgāja Jēzum pretim un sauca: Oziāna, svētīts, kas nāk kunga vārdā, Izraēla ķēnīšs. Šie vārdi, Oziāna, svētīts, kas nāk kunga vārdā, mums ir pazīstami. Arī mēs ikreiz, kad svinam svētā vakarēdienu dievkalpojumu, dziedam šos pūpolsvētdienā pirmo reizi izsacītos vārdus. Lai slavēts ir, kas nāk tā kunga vārdā, Oziāna augstībā. Kā toreiz tauta izgāja Jēzum pretim un sveica viņu kā kungu un ķēniņu, dzīvības devēju. Tāpat to savos dievkalpojumos daram arī mēs. Mēs saucam un izdziedam šo mums droši vien nepazīstamā vārdu Oziāna. Šis vārds, kas no seniem laikiem dievkalpojuma kārtībā ir palicis netulkots, nozīmē gaidpilnu un cerības pilnu lūgumu: glāb mūs, glāb jēl. Toreiz tauta sauc uz dzīvības devēju Jēzu: Oziāna, glāb mūs!
Bet šī glābšana tomēr īstenojās kaut kā citādāk nekā tauta to sagaidīja. Tauta sagaidīja, ka Jēzus tūdaļ nodibinās laicīgu miera valstību, bet viņš to nedarīja. Un tā vietā, lai aiziet un nostumtu no krēsla vietējo Romas vietvaldi Ponciju Pilātu, viņš devās uz cita valdnieka troni, uz savu krustu. Kad romiešu karavīri ņirgājās par Jēzu, tie uzvilka viņam purpura apmetni un uzlika ērkšķu kroni. Tie sacīja: esi sveicināts, Jūdu ķēniņ. Vai tad Jēzus nebija ķēniņš? Kungs pār visiem un visu. Bija. Bet viņš neparādīja savu spēku dzīvības atņemot, bet dzīvību dāvājot un savu dzīvību par cilvēces grēkiem atdodot. Tauta toreiz sauca Ozianna, glāb mūs, un šī lūkšana toreiz tomēr tika uzklausīta, bet ne tā, kā tauta to sagaidīja. Jēzus šo lūkšanu uzklausīja un izdarīja vēl labāk nekā tauta lūdza. Tauta lūdza laicīgu mieru, bet Jēzus ar savu miršanu pie krusta panāca kaut ko daudz vairāk. Kas ir šis vairāk? Par šo tēmu apostols Pāvils vēstulē Kolosiešiem raksta: caur Kristus krusta asinīm ir samierināts viss, kas uz zemes un debesīs. Arī jūs reiz bijāt atsvešināti un naidīgi noskaņoti, ļaunajos darbos iegrimuši, bet tagad viņš ir devis izlīgumu caur savu nāvi cilvēciskajā miesā, lai jūs nostādītu savā priekšā svētumam izredzētus, neaptraipītus un nevainojamus. Jēzus toreiz neiemainīja mirkli slavas pret mūžību. Ja tas tā būtu, tad mums nebūtu pestītāja. Mums nebūtu grēku piedevēja, un mēs vēl aizvien, kā Pāvils raksta, būtu no Dieva atsvešināti un naidīgi noskaņoti, ļaunajos darbos iegrimuši. Bet tagad, pateicoties tam, ka Jēzus tomēr parāda savu spēku dzīvību dāvājot, arī mēs savos dievkalpojumos varam saukt Ozianna, glāb mūs. Arī šī mūsu lūkšana tiek uzklausīta, un mēs tiekam pievesti pie svētā vakarēdiena, kurā mūsu kungs Jēzus mums pasniedz pats sevi. Mēs lūdzam visi kopā gavilējot Ozianna, glāb mūs. Un kā vislabākā atbilde seko tas, ka Jēzus mums pasniedz neko mazāku par sevi pašu. Viņš mums pasniedz sevi, lai mēs saņemtu dzīvību. Kristus miesa par tevi nodota, Kristus asinis par tevi izlietas. Šie svarīgie vārdi mums māca par to, kas tad Jēzus ir. Jā, viņš nāk pie mums pazemīgs un lēnprātīgs. Jā, viņš nāk pie mums kā dzīvības devējs, grēku piedevējs un miera dāvātājs. Kad tu nāc pie viņa, tad vienīgais, ko viņš atņem, ir tavi grēki. Bet tā kā citreiz cilvēkiem viņu pašu grēki ir mīļāki, tad ar tiem arī viņiem būs jādzīvo. Bet kur ir grēks, tur ir nāve. Bet kur ir Jēzus, tur ir dzīvība. Katrs var un varēs dzīvot kopā ar to, ko viņš vairāk mīl. Bet kāds varbūt arī savu problēmu un nospiestības vidū sauks: Jēzu, palīdzi, glāb mani. Bet dievišķā mīlestība liek Jēzum
vispirms dāvāt to, ko mums patiešām vajag, nevis to, ko mums gribās. Un kas šo patiesības ceļu ir gājuši, tie ir sapratuši kādu ļoti būtisku patiesību, līdz kurai arī mums katram ir savā dzīvē jānonāk. Ar Jēzu pietiek. Visdziļāko sāpju vidū ar Jēzu pietiek. Nemiera vidū ar Jēzu pietiek. Nāves šausmas piedzīvojot ar Jēzu pietiek. Netaisnību piedzīvojot ar Jēzu pietiek. Kad pilnīga bezcerība pārņem jūtas un prātu, ar Jēzu pietiek. Bet šī ticības apliecība ar Jēzu pietiek. Stāv uz citas ticības apliecības, ka Jēzus ir mans kungs, manu grēku piedevējs un mans mūžīgās dzīvības devējs. Šajā pūpolsvētdienā, lai Dievs patiešām raksta dziļi mūsu sirdīs šo lielo patiesību, kas izsakām pavisam īsi. Man ar Jēzu pietiek. Man vajag neko vairāk un neko mazāk par viņu. Āmen.